Re, viss ēters ir te! Pasaules slavenais latviešu diriģents Maris Jansons vairāk kārt aicināts atkal koncertēt Rīgā. Alleža atbildēja, ka viņš to darīs tikai tad, ja būs iespēja uzstāties kopā ar Raimondu Paulu. Šo piekdienu tas beidzot notiks Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra sezonas atklāšanas koncertā. Šodien ap maestro tikās koncerta mēģinājumā, to skatījās un klausījās Andrejs Valmārs. Uzreiz, ka jūs sabīdījos kaut ko. Pēc 11 gadu pārtraukuma pie mūsu Nacionālā simfoniskā orķestrā diriģenta pults ir maestro Maris Jansons. Koncerta pirmajā daļā skanēs Hektora Berlioza skaistā, vērienīgā, tēlainā, fantastiskā simfonija. Vai nebūt pa daudz salda, kafija tēļ, cukriņu mazliet. Pagājušajā nedēļā Berlioza fantastisko simfoniju ar Berlīnes filharmoniķiem Vācijas galvaspilsētā atskaņoja Andris Nelsons. Pēc koncerta zāli nevarēja rimties. Parasti runā latviešu dziedātāji tauti. Vai teikt, ka latvieši ir mūziķi un arī diriģenti? Kā tad pilnīgi skaidrs, ka tagad Latvijā ļoti labi diriģenti un tā ir labi, tiešām laba skola, diriģenta skola. Tiešām ļoti augsts līmeni un ļoti daudz jauni. Ļoti labi diriģenti, jā. Klausoties, skatoties, kā jūs mēģināt, man radās tā doma, ka simfoniskā orķestra diriģentam jābūt dzīves gudram cilvēkam. Kāpēc diriģentam, man liekas, visiem jābūt dzīves gudriem, vai ne? Ne tikai diriģentam. Nu, jā, tā ir viena no svarīgām lietām, bet tur ir daudz, ļoti daudz īpašības jābūt diriģentam, skaidrs. Kādam? Nu, ļoti daudz. Vispirms jābūt talants, ko jūs iemācīties nevariet. Tad jums vajag izglītībai būt. Labāk būt, ja jūs kādu instrumentu spēlēt, kas ir orķestri. Un, jā, psiholoģija ļoti svarīga. Un, lai jums būtu interesanta fantāzija un tie tēli, un jūs varētu orķestri, kā teikt, aizskart un pacelt, kā teikt, izpildījumu augstumos. Beidzot abi kopā. Koncerta otrajā daļā – Raimonds Pauls un Maris Jansons. Programmā – Džordža Geršvina rapsodija blūzi stilā un maestro svīta teātris. Es ļoti cienu augstu skaitu, ka Raimonds Pauls ir ģeniāls komponists un izpildītājs. Un man ir katreiz bija liels sapnis ar viņu uzstāties. Tā kā man sapnis piepildījās. Šito slaveno darbu ir pasaules daudz pianistu spēlējis, un katrs spēlē savādāk. To bija tāpēc. Jūs improvizējat, jā? Nu, vietam jā. Ko Maris Jansons saka, jūs improvizējat? Nu, viņš tā smaida, bet ne, viņš visā tā ziņā, jo tā mūzika to atļauj darīt. Uz skatuves abi maestro. Kā nu kuram? Tur vienam Raimonds Valdemarovič, vienam maestro. Cit man vēl pa ojāra sauc. Tā kā man ir prieks, ka es varu iziet orķestru priekšā un kopā dabīgā tā diriģenta. Faktiski tāda kulminācija manā muzikālā karjerā. Jā. Jo, ja jums patīk, tas jau lūdzu. Kāpēc ne? Es kā tiem nepiedodu dielu uzmanību, bet tas ir pareizi. Viņš ir maestro. Nu, es ar kā diriģents es maestro, jo ārzemēs diriģents ļoti sauc vispār pa maestro. Jā. Maestro, liels jums paldies. Es labi. Es labi. Šo unikālo koncertu parādīs Latvijas televīzija. Piekdien pēc panorāmas. Andrejs Valmārs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.